Bet dzeltena zila un zili dzeltaina. Dzeltena Ukrainas karoga krāsā šodien iekrāsot arī daudziet Latvija. Paužot tā atbalstu pret savu gribu karā ierotajai valstī, šodien visu dienu notika dažādi atbalstu un piemiņas pasākumi. Plašākais Rīgā pie brīvības piemnekļa, taču nemazāk aktīvi ir cilvēki arī Kronvalda parkā. Un tur apskatāms gan sagrauts Krieva armijas tanks, gan var izliet arī ierakumu sveces. Un no turienes tiešraidē pievienojas arī Aija Kince, kur ir kopā ar operātoru Olofu Peršovicu un seko līdz notiekošajiem tur. Sveika, Aija, kāds noskaņojums ir Rīgā šajā vietā, kur cilvēki pulcējas? Labvakar, Ilze, un labvakar, skatītāji. Mēs esam vietā, kas laikam šodien ir viena no iekārojamākajām vietām, lai uztaisītu kādu bildi vai selfiju. Proti, man aiz muguras ir šis Krievu tanks, Krievu nāves mašīna, kas ir apturēta Bučas apgabalā 31. Martā tieši pirms gada. Un šis tanks Rīgā būs skatāms mēnesi, un jau šodien šeit apkārt ir liela un plaša interese. Cilvēki nāk un fotografējas. Tanku gan apjož nelielu sētu un ir lūgums tai pāri nekāpt, bet tas noteikti netraucē iegūt dažu labu fotogrāfiju. Tepat pretī Krievijas vēstniecībai, kur pirms mirkļa arī tika iedegtas Krievijas krāsas, skan skaļi protesti, ik pa brīdiem dzirdama Ukrainas himna, ir melna figūra, kas simbolizē Krievijas pašreizējo vadītāju, un ik pa brīdiem kāds tajā iecērt kādu naglu. Bet mēs gribam jums parādīt ļoti skaistu darbošanos, kuru ir aicināts atbalstīt tik viens no jums, un šeit pat netālu no tanka ir tāda jauka telts, kas parasti sestdienās atrodas slokā papīrfabrikas teritorijā. Un tā ir telts, zem kuras darbojas sveču lējēji. Un šeit pat ir dzīva uguns, šeit ir katli, kuros tiek kausēts atnestais parafīns. Un cilvēki ir aicināti gatavot ierakumu sveces. Un jāpiebilst, ka ierakumu sveces tās nav tikai kara sveces, tās nav sveces karavīriem. Ierakumu sveces palīdz ikvienam, kurš Ukrainā cieš no šī agresīvā uzbrukuma. Ierakumu sveces silda mazus bērnus, tās silda mammas, kuras gatavo bērniem piena maisījumus. Ierakumu sveces dod siltumu skolās un, protams, strančajās un, protams, ierakumos. Ierakumu sveces šeit šodien var darināt līdz 9:00 vakarā un rīt atsākt. Rīt visu dienu šeit būs dažādi darbošanās un tepat blakus jau to brīnišķīgi skaista skatuve, kur tikko parādījās arī uzraksts Ukrainas brīvībai. Rīt no 12:00 dienā šeit notiks koncerts daudz un dažādu mākslinieku koru. Un ik viens, kurš atradīsies Rīgā, noteikti var nākt šeit klātienē, kurš ne, var sekot līdz notiekošiem Latvijas televīzijas ēterā. Tā kā ik viens, kam ir parafīns, kam ir sveces, kas grib piedalīties, aicināts rīt šeit uz sveču liešanu, uz līdzdziedāšanu un ir katrs veids ir labs, kā atbalstīt Ukrainu. Mēs esam kopā ar Ukrainu un Ukrainas tautu, bet šobrīd gan atgriežamies studijā.